Un es šodien šeit esmu aicināts, lai pastāstītu par jaunu inovatīvu apkures risinājumu, ko mēs esam nosaukuši par saules sūkni. Un tad pastāstīšu, kas tas ir, kā tas strādā. Un kā šāds risinājums palīdz cīnīties ar tām problēmām, ko Laizankungs iepriekšējā prezentācijā pastāstīja. Pirms, protams, ir jāuzsver, kad ir divi veidi saules enerģijas izmantošanas. Viens ir saules baterijas, tās ir iekārtas, kas saules starojumu, saules gaismu pārvērš elektriskās enerģijā, un ar to mēs varam ieslēgt lampiņas vai kā citādi izmantot, kā elektroenerģiju. Tad otrs variants ir saules kolektori. Saules kolektori silda ūdeni, ražo siltumu, vai silda ūdeni, vai palīdz apkurei. Un tās ir ļoti divas principiāli atšķirīgas iekārtas. Pa vienā cirkulē šķidrums, otrā cirkulē elektrība. Un, ja mēs runājam par saules kolektoriem, tieši saules kolektori ir tās iekārtas, ar kurām strādāju es. Es laikam aizmirstu stādīties priekšā. Es esmu Dainis Millersons, atpazīstams pēc nosaukuma saules kolektors LV. Arī akumulācijas tvērtnes, kur to siltumu akumulē, piemēram, pa dienu sasildam, vakarā izlietojam un tām līdzīgi. Un saules kolektors LV mēs Latvijā ar saules kolektoriem noņemamies kopš 2007. Gada, kad to neviens vēl nedarīja. Un izstādēs mums rādīja ar pirkstu, ka tā ir pilnīgi neperspektīva lieta. Tā vai citādi, mēs par šiem gadiem jau vairāk kā 2000 kvadrātmetrus saules kolektorus Latvijā esam uzlikuši, un viss tās sistēmas strādā. Par to ir tā kā prieks un gandarījums. Tad, nu, par to saules sūknu, jā, tās uzreiz sāksim ar priekšrocībām. Tās ir minimālas eksploatācijas izmaksas. Sanāk tā, ka no kā sastāv saules sūknes, es, protams, stāstīšu, bet, nu, kāpēc mēs ļoti, principā, daudz laika, enerģijas un, nu, kā saka, pētniecības esam ieguldījuši šajā produktā, tāpēc, kad Latvijā mums to siltumu vajag apkuras sezonā, un apkuras sezonā mums saules ir pamaz, un lai izmantot to, kas ir, ir jāpieliek zināmas pūles, un tad mēs tās pūles esam pielikuši, esam panākuši tādu risinājumu, kas piecreiz vairāk saules enerģijas var paņemt apkuras sezonā nekā parastie saules kolektori, kas silda tikai ūdeni. Un liederības koeficients tādā sistēmā ir pietiekoši augsts, un tas, ka tā sistēma ir saules kolektori, protams, atrodas uz jumta vai kādā pie sienas vai kādā citā saulainā vietā, un sistēmā ietilpst arī neliels siltumsūknes vai arī liels siltumsūknes atkarībā kāda sistēma, tas, protams, aizņem daudz mazāk vietas nekā granulkātls, piemēram. Nu, un drošība, jā. Ja šādām iekārtām ilgtermiņā kalpojošām 12 gadu rūpnīcas garantija, strādās viņi arī 20 un 30 gadus, tā ir pilnīgi automatizēta iekārta, visos sistēmas punktos ir tikai drošas temperatūras, nekas nekur nepārkarst, nevar izraisīt ugunsrēku un tam līdzīgas nelaimes. Un kvalitāte ir ļoti svarīga ilgtermiņā strādājošām iekārtām. Te mēs ik pa brīdim veicam dažādus testus ar mūsu saules kolektoriem. Šeit, piemēram, pagājušajā gadā vienā pasākumā pat Landkruīzers uzbraucis uz 4 mm solārā stikla. Solārais stikls saules kolektoros ir principā dārgākais elements, jo tas nodrošina to, kad apmēram 90% visa redzamā un neredzamā starojuma iziet cauri tam stiklam un nokļūst tev saules kolektorā, un tā ir tā bāze, no kuras mēs tā kā varam paņemt jau to siltumu.
Enerģijas veidi mums ir dažādi, mums viņi Latvijā visi ir jāizmanto, jo siltumu mums vajag. Protams, fosīli energo resursi iet uz beigām, ik pa brīdiem kādus jaunus atrod, bet atrod mazāk nekā mēs iztērējam, tā kā agri vai vēl tie fosīlie resursi beigsies. Un tik līdz kaut kas sāk beigties, tā sāk pieaugt cena, un to jau mēs arī ik pa brīdiem jūtam. Biomasa, tā ir principā tāda koncentrēta saules enerģija, ko gudri izmantojot Latvijas apstākļos, tas noteikti ir jādara, jo mēs esam bagāti ar biomasu, mums ir daudz koksnes. Un elektroenerģija mums arī ir Latvijā veicies, mums ir Daugava, un Daugavas trīs hidroelektrostacijas, vēl mazās hidroelektrostacijas, spēja sarežot salīdzinoši daudz lētas elektroenerģijas, līdz ar to nu, perspektīvā mums ir elektroenerģija ļoti labs resurs, un, ka mēs redzam arī automašīnas sāk braukt uz elektroenerģiju pamazām. Tā kā pie tā ir, tas ir labs enerģijas veids, vienīgi viņš maksā pietiekoši dārgi, un tas arī aizmanto ir gudri. Te no Vācijas tāda enerģijas cenu pieauguma prognoze, ja enerģijas cenas pieaugs tikpat strauji kā no 2. Gada līdz 12. Tad mēs redzam 22. Gadā viņas jau maksās, fosīlī energo resursi maksās stipri dārgāk, un tāpēc arī uzņēmumi, zinātnieku un valdības iegūda lielus līdzekļus un laiku, enerģiju, zinātniesko potenciālu, lai kaut kā mazinātu. Šo ietekmi. Tad par tehnoloģijām un faktiem, kas saistās ar saules sūkni. Saules sūkni sastāv no saules kolektora, saules kolektoriem un siltumsūkņa. Siltumsūknis ir vajadzīgs, lai tās temperatūras, ko mēs citādi no saules kolektoriem izmantot nevaram, lai mēs viņus varētu izmantot. Un par ko cīnās siltumsūkņu ražotāji un lietotāji, lai siltumsūkņi ieejā, vai tas ir no zemes vai no kāda cita avota, būtu pēc iespējas augstāka temperatūra. Un savukārt izejā, lai mums pietiktu apkurei ar 35 grādiem, nevis 65. Un ja siltumsūkņi ieejā ir augstāka temperatūra un izejā zemāka, tad ir ļoti labs liederības koeficients un ļoti ilgtermiņā un ļoti efektīvi strādā siltumsūknis. Un savukārt saules kolektoriem ir efektivitātes līkne un tā saules kolektoru uzbūva un tas, nu, risinājums sastāvs nodrošina to, ka visefektīvāk saules kolektors strādā tieši pie zemām temperatūrām. Tad ir vislielāks optiskais liederības koeficients. Ja mums jāsildur tie paši 65 grādi, tad mēs redzam, ka mēs jau vairs tikai ar 0,5-0,6 liederības koeficients strādājam. Un tad nu, tas tā kā iet ļoti labi kopā. Un šīs iekārtas vienu otru ļoti labi var papildināt. Vienīgi problēma ar saules kolektoriem ir tāda, ja mēs mēģinam sildīt šādas zemes temperatūras, tad saules kolektoru korpusā rodās kondensāts, mitrums, un tāpēc tu nevar izmantot kuru katru saules kolektoru šādos režīmos. Un tad ir tāds saules kolektors mūsu rīcībā. Tad Vācijas Slovākijas kopiņām ražotais termosolāra TS400, kur mēs redzam, ka korpusā nav siltumizolācijas, kas parasti ir nu, kāda speciāla akmens vati. Tad tagad mēs redzam, ka viņa te nav. Un tas nozīmē, ka pēc montāžas mēs no visa bloka izsūknējam ārā gaisu. Un ja nav gaisa, nav mitruma, mēs varam strādāt ar jebkādām temperatūrām un nebaidīties no kondensāta. Un šādi kolektori mums arī dod iespēju tā kā izveidot šo jauno apkuras sistēmu saules sūknis. Veidi
tos varbūt no galvas vēl nevajag mācīties, tos var izpētīt. Ir kompakts tāds saules sūknis, tad esošiem siltumsūkņiem ir tāds risinājums praksis. Un Magnus, kas jau ir jauna apkuras sistēma, visdārgākā un visefektīvākā, teiksim tā. Tad sāksim ar to kompakto. Saules sūknis kompaktus sastāv no saules kolektoriem. Standartā tie ir 4, 6, 8 vai 10. Šādi 2 kvadrātmetri katras plakanie vakuuma saules kolektori T400. Un kompakts siltumsūknis, kura izejas jauda ir apmēram 2,5 kilovati. Viņa mainās no ieejas temperatūras. Un savukārt patērē viņš no 300, 400, 500 vati apmēram atkarībā no temperatūrām, kādās viņš strādā. Tātad plakanais vakuums saules kolektors plus neliels siltumsūknis, kuram iekšā ir bāka, kuru silda saule, un kuru dzēsē tas mazais siltumsūknis. Tas mazais siltumsūknis šo bāku dzēsē, saule silda, un tur uz priekšu būs raksturlīknes, tad mēs mēģināsim izsekot, kā tad tas tur īsti notiek. Bet, kas ir būtiski, ja tad katrs saules kolektors, vai tie ir, piemēram, 4, ja tad tas ir 4 reiz 230 kubi gāzes, vai 8 termu augs, vai 2 tonnas granulas gada laikā, mēs ietaupam uzstādot šādu iekārtu. Un, ja ir energoefektīva neliela māja, piemēram, kaut kāda 120 kvadrātmetri, kurai pietiek gadā ar kādiem 12 tūkstoši kilovatstundām, tad šis jau varētu būt arī kā pamata apkuras veids. Tad par to, kā strādā. Šeit mēs redzam schēmu tādai tradicionālajai saules kolektoru sistēmai ar apkuras atbalstu. Te ir silto grīdu apkura, un ir bāka, ko silda saule, un no tās bākas izmanto karsto ūdeni, un ir pieslēgta apkura. Un, ja saules enerģija nepietiek, tad esošā apkuras veids, kaut kāds katls, piesilda un mums pietiek tas siltums. Šādas sistēmas piedāvā daudzi, un šī sistēma pietiekoši labi strādā. Arī mēs esam šādas sistēmas veidojuši, viņas savas funkcijas pilda. Un toties, ja mums grīdā pietiek ar 35 grādiem un atgaitā ir 30 grādi, tas nozīmē, ka 30 grādus mēs varam padot uz saules kolektoriem, un tad, lai saules kolektors strādātu, mums vajag, lai saules kolektors ir vismaz 40 grādi. Un kas apkuras sezonā nevienmēr ir. Un sanāk tā, ka, ja mums ir visa saules enerģija dažādās grādos, tad mēs izmantojam tikai to daļu, kas ir virs 40 grādiem, un to, kas ir zem, to mēs nevaram izmantot. Tā tradicionāli ir daudzus gadu desmitus saules kolektoru sistēmas strādājušas. Un tas savukārt nozīmē, ka mēs to visefektīvāko raksturlīknes posmu nemaz neizmantojam. Mēs tajā visefektīvākajā režīmā nekad nestrādājam šādā tradicionālajā režīmā. Un mums visi tie grādi, kas ir zem, mums paliek neizmantoti. Un tad šāds kompaktais siltumsūknis nodrošina to, kad viņš strādā režīmā no 60 līdz mīnus 5. Tas nozīmē, ka saule viņa silda līdz 60, un viņš pats sevi dzesē līdz mīnus 5. To var, tās temperatūras var mainīt, bet būtiskais iegūms ir, ka mums vairs nav 30 grādi, bet ir jau mīnus 5. Tas nozīmē, ka mēs varam izmantot visas temperatūras, kas ir sākot jau no plus 5 grādi, mums saules kolektors strādā. Tā ir ļoti būtiska starpība.
ja mēs varam izmantot visu saules enerģiju un tieši tad, kad mums viņa vajag, tā ir apkuras sezona, tad un strādāt visefektīvāk. Saules kultūra strādā visefektīvāk šādos režīmos. Un tagad mums nav nu, tehnisku šķēršļu, pat ja saules kultūra dod plus 5 grādus, mēs varam viņus ar mazo siltumsūkni pacelt līdz 60 grādiem kaut vai. Un, protams, jo mazāk grādu mums vajag apkurē, jo efektīvāk strādā tā sistēma. Un tad tas lielais iegūms ir, kad mēs tieši apkuras sezonā varam iegūt 3 līdz 5 reizes vairāk siltuma enerģijas nekā ar parasto tradicionālo saules kolotovu sistēmu. Un tas, protams, ir nu, tāds ļoti labs piedāvājums mūsu klimata joslā, ko mēs arī aktīvi tā kā atsaucamies visiem aicinājumiem uz semināriem un aktīvi stāstam visiem, kad saules sūknis tā tik ir lieta. Tad ejam tālāk, es tur sākumā nosaucu trīs tipus, tad nu, mēģināsim tā saprast ātri arī. Un ja mums ir pietiekoši daudz sistēmas Latvijā, kur ir siltums sūknis uzlikti, un ir sistēmas, kas strādā arī bez visiem saules kolektoriem lieliski, un ir sistēmas, kas nevisai labi strādāja sevišķi, saucamajos traknajos gados ir uzstādītas daudz siltumsūkņu sistēmas, nu, bez aprēķiniem, bez sagatavošanās vienkārši uz dulo. Un tad uz dulo ir tā, kad mēdz būt tā, ka tie siltumsūkņi patēra ļoti daudz enerģijas, nu, nesamērīgi daudz. Un visbiežākais iemesls ir tieši, ka zemes kontūrs ir nepietiekoša lieluma, jo nav ņemts vērā grunts sastāvs. Un tiem esošajiem siltumsūkņiem tad ir, nu, tā kā, tiek piedāvāts risinājums saules sūknes praksis. Un tie tiešām var būt, nu, praktiski jebkurš siltumsūknes, tie, piemēram, Nībi, Buderus, ir citi ražotāji vēl. Un tas, ko mēs varam panākt, īpaši nesarežģījot to sistēmu, mēs varam panākt līdz 30% ekonomijas gadā. Un tas ir, piemēram, šāda sistēma ir uzstādīta Daugavpilī jau kādu pusotru gadu apakaļ. Sanāk, otrā ziema iet. Tad, ja pirms tam ēkai bija izdevumi par siltumsūkņu apkuru, nu, visi ēkas elektrības rēķini bija no kaut kādiem 250 līdz 700 latiem, tad šobrīd ir no 90 līdz 400 latiem tie rēķini, tā kā viņi ir būtiski samazinās pat, nu, it kā vairāk nekā 30%, bet nu, tur ir jāņem vairāk, mēs arī nedaudz optimizējām to pašu apkuru sistēmu. Tehniski tas varētu izskatīties, nu šādi simboliski mums ir kaut kāds zemes kontūrs, un tajā zemes kontūrā mēs novirzam tās temperatūras, kuras mēs nevaram izmantot pa tiešo apkurei un ūdens sildīšanai. Ja mēs parasti strādājām ar tiem 40 grādiem, tad tagad visas tās temperatūras, atkal, kuras mēs nevarējām nekādu izmantot, mēs vienkārši atdodam zemes kontūram. Tas mums dod vairākus ieguvumus. Viens ir, protams, atkal mēs strādājam efektīvā saules kolektoru liederības diapazonā. Un otrs, tie atnāca arī no interneta jautājums mums. Andrejs raksta rodas jautājums, kas notiks ar dabu. Pat ne ilgtermiņā, 20, 50, 100 gadu, bet īstermiņā. Pat ar vienu mājas apsildēju paredzētu zemes siltumsūkni ir dzirdēts, ka atsevišķos gadījumos tie spēja no zemes izsūkt gan daudz siltuma, lai atstātu negatīvu ietekmi. Un šāda sistēma ar šo negatīvo ietekmi cīnās. Un sevišķi pavasarī, kad zemes siltumsūknis ir tiešām šo zemi atdzesējis, un labākā gadījumā līdz kādai nulē, ir gadījumi arī līdz -5 un -8, Un tad mēs jau februārī
ar niecīgu tā kā saules intensitāti spējam šo, šai zemē atdot apakaļ to siltumu. Un tad pienākot pavasarim, tur jau ir normāla, dabīga temperatūra zemes gruntī. Un tas nodrošina mums to, ka mēs ziemā ņemam ārā siltumu, vasarā viņu liekam tur apakaļ. Un mēs tā kā esam draugos ar tiem procesiem, kas tur zemē notiek dabīgi. Tas ir tas papildus iegūms vēl. Un, protams, tas, ka mēs varam izmantot visas temperatūras, atkal saules kolektoru sistēmu, spēj vairāk enerģijas paņemt nekā parasti. Un tas ir, protams, lieliski. Tā lielākā un sarežģītākā sistēma saules sūknis. Magnus mēs viņu saucam. Un siltumsūkni tā tradicionāli ir siltumsūknis skaitās ļoti labi, ja viņš strādā ar lidības koeficientu 4, ja ir 5, tas jau ir lieliski. Bet nu dabā tas ir vidēji 3,5, 3,8. Nu, ja ir 4, tas jau ir ļoti labs rādītājs. Bet tā kā mums elektrības cenas aug, tad jāsaka, ka šīs liederības koeficients vairs nu, neliekās tik atraktīvs, kā teiksim, pirms 5 gadiem. Un tad būvējot šādu saules sūkņu sistēmas, kur ir it kā tradicionāls siltumsūknis, bet kuram ir divreiz mazāks apmēram zemes kontūrs nepieciešams, uz to mēs varam ietaupīt, un papildus ir saules kolektori, kas savukārt palīdz tai zemē neatzist pa daudz, un pat nu, apkurs sākumā nodrošina to, ka tā temperatūra tur ir lielāka nekā parasti. Un šāda sistēma jau strādā caurmērā vidējo gada liederības koeficienta 6 līdz 8, un tā, līdz ar to nu, mēs uzskatām, ka šāda apkurs sistēma, saules sūkums Magnus, ir ļoti perspektīva Latvijā, un mēs pie tā daudz strādājam. Šādas sistēmas jau ir uzstādītas, jau vairākus gadus. Šeit, piemēram, ir bilde no Baldonas, kur ir uzstādīti 10 šādi plakanie vakuuma saules kolektori un siltumsūknis un bākas. Un tā bāka, viena bāka ir tā, kur saules kolektori dod enerģiju pa tiešo apkurei un sildu ūdeni. Otra bāka ir savienota ar zemes kontūru, un nodrošina to, lai siltumsūknim, tad, kad viņam jāstrādā, viņš strādā ar lielāku liederības koeficientu nekā parasti. Tātad tie grādi būtu lielāki, kas nāk no zemes nekā parasti. Un tas iegūms numur viens ir liela daļa gada. Siltumsūknis neieslēdzās vispār, jo pietiek ar saules kolektoriem. Pavasaris, rudens, agrais rudens un vēlais pavasaris jau principā siltumsūknis var sākt atpūsties. Un te mēs, protams, atgriežamies pie tā paša galvenā iegūma no apkuras sistēmas saules sūknis, ir tas, ka mēs apkuras sezonā spējam no saules kolektoriem paņemt 3 līdz 5 reizes vairāk enerģijas nekā ar parastiem saules kolektoriem. Un lai jūs tā saprastu, ka viss ir pa īstam, mēģināšu tad nedaudz pieskarties tēmai tā dziļāk. Te ir tā pati Baldonas sistēma. Ir pieslēgta datoram. Un dators visas temperatūras ieraksta, izejas stāvokļus ieraksta. Šeit mēs redzam 26. novembris, visticamāk lielākā daļa saules kolektoru Latvijā šajā datumā nestrādāja, bet šeit strādāja. Tas sarkanais stabiņš norāda uz to saules kolektoru sūkņu darbību. Un tad, ko mēs te mēģinām parādīt, šeit, kur ir tā pārtrauktā līnija,
Šeit mēs redzam, kad no zemes cilpas nāk 8 grādi, bet uz siltumsūkni tiek padota 16 grādi. Un tas jau ir nu, būtiski labāks liederības koeficients siltumsūknim. Tāpat mēs arī šeit redzam, kad ja no rīta šeit bija kaut kādi, cik te viņi sanāk, kaut kādi 6 grādi, varbūt nepilni 6 grādi, tad pēc tam jau vakarā ir jau 7 grādi un virs. Tas nozīmē, ka, ja mums tajā 26. Novembrī nedaudz uzspīdēja saulīt, pirmkārt, pa dienu siltumsūknis iekšā neslēdzās, šitie tie stabiņi norāda, ka siltumsūknis ieslēdzās un strādā, pa dienu viņš nestrādāja, un arī tā temperatūra, kas bija zemē no rīta, vakarā viņa jau ir augstāka, un tajā tvertnē, kas ir savienota ar zemes siltumsūkni, mēs esam uzkrājuši to siltumu, un tagad tas siltumsūknis palaižās, tad viņš dabū 16 grādus, nevis 8, kā viņš būtu dabūjis, nu, tikai no zemes. Vai ir saprotams? Tad labi. Tagad ir, nu, praktisks piemērs tam saules sūknes praksis. Esošs siltumsūknis šajā mājā jau gadiem strādāja. Jā, te ir viss iespējamās līknes, tās mēs varbūt neskatīsimies, bet atkal tieši par, te ir 25. Novembris savukārt, un mēs redzam arī, kad tā zaļā līknīte ir tas, kas nāk no zemes, un tas ir tas, kas iet tā kā uz siltumsūkni, un tas ir tas, kas iet apakaļ uz zemi. Sanāk, ka no zemes nāk 8 grādi, un apakaļ uz zemi iet 10 grādi. Un tas ir arī tad, kad saule jau bija beigusi spīdēt. Un arī te var redzēt, kad no rīta zemē bija kaut kādi nepilni 7 grādi, tad nu, vakarā jau ir 8 un vairāk. Un šādi mēs tā kā to būtiski uzlabojam to liederību esošam siltumsūknim. Esošs siltumsūknis, viņš gadiem ir strādājis un arī turpina strādāt, bet tā temperatūra, ko viņš saņem jau novembra beigās, ir salīdzinoši liela un plus vēl, nu, kad ir tā, ka no zemes nāk 8, apakaļ iet 10, tas tomēr ir ļoti labs sasniegums. kas viņš tā nosauc. Nu jā, tad ir principā viss interesantākais objekts, ne, bet tas kompaktais siltumsūknis, tas ir salīdzinoši jauns produkts. Mēs viņu testēt dabūjām pagājušu gadu februārī, un tad nu, no marta mēs viņu arī testējām. Šī ir tā kā mana māja. Diemžēl ļoti slikti viņai ir ar siltumizolāciju, un Latvijas Energo lieliskais pakalpojums automātiskais norēķins noveda mani pie tā, kad es pēkšņi atskārtu, ka es maksāju 210 lati mēnesī vidēji izlīdzināto maksājumu katru mēnesi, un labi vien bija, kad ir iespēja uzstādīt šo saulesūkni. Saulesūkni darbina 6 šie plakanie vakuuma saules kolektori, un ir tas kompaktais siltumsūknis un akumulācijas tvertne. Citas apkuras man pieslēgtas nav, ir jotuva krāsniņa un elektriskie radiatori, kas man arī noveda pie lieliem tēriņiem, un plus vēl arī bija tas, kad Ja ir radiators izslēgts un krāsnīgi nav iekurināts, tad ir ļoti augsts no rīta. Arī ir pieslēgta sistēma datoram, un mums ir tā kā iespēja to visu ierakstīt, kontrolēt, nu,
ik pa brīdiem kādi studenti vai profesori atsūta vēlmi, vai mums nav kāda reāla data, tad mēs viņiem dodam pētīt. Cik mums pašiem pietiek laika papētīt, tas ir cits jautājums, bet nu, tie dati mums ir diezgan daudz. Kā jūs saprotiet, tās visas sistēmas mums ir reālas un strādā. Un kas te ir interesants? Ja? Šeit tie zaļie stabiņi ir tas enerģijas daudzums, ko saule ir saražojusi. Katru mēnesi vasara te nemaz nav iekšā, jo tur tā kā viss ir skaidrs. Vasarā saules enerģijas mums ir daudz un ar to daudz kam pietiek. Un elektrības patēriņš, protams, man ir strāvi samazinājies. Un tieši pats tas saules sūknis patērējis, tas ir sarkanais stabiņi. Bet tie zaļie stabiņi mēs redzam, ja, kad oktobrī un martā sanāk saules enerģiju mēs esam iegūši vairāk nekā vasarā. Un, ja mums Laizānkungs pirms tam rādīja, kad tā ir tāda liela problēma, kad mums vasarā tas siltums ir ļoti daudz, apkurs sezonā maz, tad mēs šeit tā līkne sanāk pretēji, bet tad, kad mums to siltumu vajag, mēs viņu spējam paņemt. Un tas ir, nu, nenoliedzam, ļoti labs iegūms. Un, tad mēs arī redzam, ka, nu, ja mēs pirms tam maksāja 210 lati mēnesī, Tad ietaupījums katru mēnesi, sākot no marta, man ir apmēram 140, 120 un tam līdzīgi latri, tā kā es, nu, varu teikt, esmu ieguldījis savā pensiju fondā un saņemu pensiju jau tagad, kā ietaupītu naudu, ko es nesamaksāju Latvenergo. Tā, te ir tāda arī bildīte no touchscreen display, kas ietilpst arī tajā kompaktējā saules sūknī. Tā A ir tās kilovatstundas, ko saules kolektori patiešo ir atdevuši apkuras sistēmai. Apkuras sistēma man ir radiatori, arī tiek uzstādīti kopā ar to saules sūkni, pirms tam viņi nebija, bet lieli radiatori ar aprēķinu, lai pietiek ar ļoti zemām temperatūrām. Un tad A, mēs redzam, ka līdz novembra vidum saules kolektori vēl ir spējīgi iedot patiešo apkurē tās temperatūras, kas ir tie 40 grādi un vairāk. Un tad pārējās temperatūras, tad viņš novirz uz to kompakto siltumsūkni. Bet pēc 15. novembra mēs redzam patiešo iedot, mēs vairs neko nevaram. Toties pa netiešo mēs strādājam ļoti nopietni. Es pat gribētu teikt, virs teorētiski iespējamā. Un tas šeit ir, ja nemaldos, arī kaut kāds 25. 26. Novembris. Diena pa nakti siltumsūknis sevi ir nodzisējis līdz mīnus 10 grādiem. Mēs redzam, ka ar mīnus 2,4 grādiem ir sildīti mīnus 7,5 grādi, ar atgaitas temperatūra, un no saules mēs iegūstam 840 vatus tajā brīdī. Šeit ir tādas temperatūras, nu, normāli klientam varbūt mēs tik tālos mīnusos neietu, tas varbūt nav nepieciešams, bet mēs redzam, ja, kad pat ar mīnus grādiem mēs varam darbināt saules kolektorus, kas līdz šim nu, galīgi nebija tā kā reāli. Tas, protams, prasa upurus, un pat ja ārā ir plus 2, saules kolektori apsalst, jo tur iekšā cirkulē tie mīnusi. Bet labā ziņa ir, kad apsalst stikls, nevis absorbējošā virsma, kas ir iekšā kolektoros. Parastie kolektori, mums jau ir bijuši tā kā tie, nu, risinājumu zagļi, kas ieraudzījuši schēmu, ras ātri uzliek ar kaut kādiem kolektoriem, pēc tam ir, nu, bēdu ielēji, tas kolektors vienkārši iet bojā, viss tas selektīvais pārklājums un viss tās labās īpašības kolektoriem, viņas nestrādā parastiem kolektoriem, tāpēc ir svarīgi, kad ir tiek izmantot plakanie vakuma saules kolektori,
Un šeit ir mēra instruments, es te no guļam istabas logu redzu, ka man tas vakums tur tiešām ir. Un tā kā var droši tādos režīmos darbināt saules kolektors. Tagad es jums ritīgi uzspridzināšu smadzenes. Mēs redzam, pulkstens ir bez 5:11, tas pats 26. Vai 27. Novembris. Un saules kolektori strādā, jo siltumsūkums ir nodzesējis to savu bēta vērtni līdz mīnus 8 grādiem. Un ar 0,9 grādiem mēs sildam 5,6, kas mums dod 910 vatus pat naktī. Un tas arī ir tas, tas vairs nav saules starojums, tas jau ir temperatūras starojums, bet nu, saules kolektori ir iekārta, kas absorbē starojumu, gan redzamo, gan neredzamo spektru. Un šī ir tā, šādā režīmā strādājot saules kolektori, protams, strādā visefektīvāk no tās liederības līknes viedokļa, un pats galvenais, ko viņi vispār strādā, jo apkuras sezonā Latvijā saules kolektoros tie 40 grādi, kas mums normāli būtu vajadzīgi parādās, nu, teiksim, godīgi reti, decembrī, janvārī praktiski neparādās nemaz, vai arī parādās uz īsu brīdi, bet ar šādu sistēmu mēs jau varam paņemt visas temperatūras, kuras mēs citādi tā kā nepaņemtu. Lūk, te ir vēl viens piemērs no Vācijas. Jāsaka, šo sistēmu mēs draudzīgi ar vācu kolēģiem izstrādājām, viņi tā kā būvēja un domāja par to dzelžu daļu, bet pat cik es esmu automātikas inženieris, un mūsu komandā ir vairāk ļoti spēcīga automātika tieši to algoritmu, kā tam saules sūknim jāstrādā, to mēs izstrādājam šeit Latvijā. Un tāpēc mums ir, nu, tā kā tas ir ļoti tāds labs kopdarbs. Un šajā mājā bija dīzeļa degvielas apkure. Protams, ar siltuma izolāciju tur ir daudz labāk nekā man. Es apņemos laboties, bet man tur ir konstruktīvi jautājumi jārisina, tāpēc nav vienkārši, es nevaru tā nosiltināt no ārpuses un visu. Tāpēc es tur to vilcinos. Un arī šeit mēs redzam, ja, kad 1140 eiro gadā tiek ietaupīti jau šobrīd. Šeit viena no dīzeļa degvielas tvertnēm tika tā kā izņemt ārā no katlu mājas un uzstādīt akumulācijas tvertne un šis komputēs siltumsūknis. Un, nu jā, tad pēc 10 gadiem tas jau būs stipri vairāk, tas ietaupījums. Galvenais, ka tas ietaupījums ir tagad un uzreiz. Esam jau nokļuvuši līdz secinājumiem. Tas secinājums numur viens, kas mūs pašiem pašus mūs, var teikt, dzen uz priekšu, kad nu pat beidzot esam gatavi atbildēt uz klientu jautājumiem, ar ko darīt apkuras sezonā, kā saules kolektori var palīdzēt apkuras sezonā. Ja līdz šim mēs teicām, nu, kad var palīdzēt nedaudz un tā, tad nu, šobrīd var palīdzēt ļoti būtiski. Un, piemēram, tā mana māja, kas tur pazibēja ar visiem tiem daudziem datiem, protams, es esmu salīdzinoši aizņemts cilvēks un bieži esmu vēlu mājās. Un ir tā, ka tā temperatūra, ko man nodrošināja šī sistēma, bija pietiekoši dzīvot spējīga līdz pagājušā nedēļa. Pagājušā svētdienā es pirmo reizi iekurināju savu jotuvu krāsniņu. Otrā adventa bija ļoti skaista un romantiska un silta. Un visu laiku līdz šai pagājušai svētdienai temperatūra istabā nenokritās zem 16 grādiem. Ja nu, citus gadus, kad man nebija šis saules sūknis mājās, tad, protams,
temperatūra ļoti bieži bija arī 8 grādi. Un ļoti nekomfortabli bija viesistabā. Ja, tad, tas ir, ja man nu, tagad jāatbild, jāatbild vai tā ir laba sistēma, nu, tad viennozīmīgi tā kā man vairs nu, maz interesē, cik viņi man tur izmaksāja tajā brīdī. Man ir tas dzīves kvalitāte ir uzlabojusies, komforts ir uzlabojies. Plus vanstabā uzstādīts radiators, man palīdz drēbi žāvēt, nesvīst spogulus, vairāk ir daudz tādi iegūmi, ko naudā grūti izmērīt. Tā ir pilnībā automātiska apkuras sistēma, pieslēgums internetam, caur vietālu runu var vadīt, ja nepieciešams. Un tā kā liederības koeficients ir līdz pat 8, tad tā ietaupītā enerģija vai no saules iegūtā enerģija ir līdz pat 85%. Tā ir droša un vienkārša, visos mezglos ir drošas temperatūras, nav tā, kad kā auto krāstaņi man stāv istabas vidū, mēs jau esam pieraduši, bet atnāk ciemiņi ārprāts, vai tiem uz bērni neapdedzinās. Nu, varbūt vienreiz ir apdedzinās, bet nu, tas katrā ziņā nu, drošības viedokļa ir ļoti laba sistēma. Tur visur ir zemes temperatūras. Tanī augstākā temperatūra ir kolektoros, bet tur mēs netiekam klāt, ka nevaram atbidzināties. Tā kā viņi strādā katru dienu un pat naktī, tad sistēma viennozīmīgi ir efektīva. Tas tā kā būtu manas koordinātes. Bet, protams, kafijas pauzē man var pienākt klāt un uzdot visādas jautājumus, āķīgus. Tā kā man vēl ir nedaudz laika, un te ir vēl daži slaidi. Vāciešu kolēģi to saules sūknu Magnus to principu, kā viņš strādā nopatentēja jau 2008. Gadā, kad mēs vēl tikai sākām sadarboties. Tad, nu, šobrīd šādas sistēmas, nu, Vācijā ir pat, nu, tā speciāla dotācija, ja tiek šādi veidot siltumsūkņu sistēmu, ir neliels atbalsts siltumsūkņiem Vācijā no valsts, ir neliels atbalsts saules kolektoru sistēmai no valsts. Vācijā, kas paliek aizvien mazāks tas atbalsts, jo energo resursi tāpat pietiekoši stimulē uzstādīt saules kolektors, bet ja tiek izmantoti šādā režīmā, kad saules kolektors silda to, ko saņem zemes siltumsūknis, tad ir vēl papildus diezgan būtisks atbalsts no valsts. Par cenām. Te ir tās nu, standarta cenas, saules sūkņiem kompaktus ar 4, 6, 8, 10 kolektoriem. Tas ir bez uzstādīšanas. Un nu, te ir blakus arī tie iegūmi. Tie ir granulās dabas gāzē un jo nu, pamatā šis nu, saules sūknes kompaktus, viņš varbūt kā pamata apkuras risinājums energoefektīvās mājās. Visās pārējās mājās viņš varbūt kā apkuras atbalsta risinājums. Ja mums, piemēram, arī kā tagad ir mēsargā mēs uzstādām klientam, viņam ir esoša apkuras sistēma ar malku, bet pat cik viņš tur reti ir, tas ir ļoti neērti, un tad, lai neaizsaltu, ir jādedzina daudz elektrības, tad nu, šāda sistēma nodrošina to, ka tā māja pirmkārt neaizsalst, otrkārt apkuras sezona ir īsāka, kas ir nu, ļoti būtiski. Ja es mājās savu jotuvu krāsniņu iekurināju pagājušo svētdienu, un beigšu kurināt visticamāk februāra beigās, jau, nu, tad, kad uzstādīju šo savu saules sūknu mājās, tad kopš 2. Marta es jotuvu krāsni nebiju kurinājis. No 2. Marta līdz 8. decembrim man nevajadzēja jotuvu krāsniņu, un teiksim, tie izdevumi par elektrību bija stipri labāk nekā bija pirms tam. Tā kā, nu, tas iegūms ir, nu, pirmkārt, no tā, ka apkuras sezona ir īsāka, un otrs ir, protams, kad patērējās mazāk gāze, malku granulas, dīzeļa degviela, kas no kuram ir. Varbūt ir kādi jautājumi.
Būs lūdzu jautājumi. Sakiet, lūdzu, kā jūs varētu komentēt Ķīnas kolektorus, kur tagad ir liels skandāls, ka viņi lēti ieplūst Eiropā, un ar pie mums viņi ir sastopami, cik viņi maksā? Skandāls? Skandāls ir par saules baterijām, tās, kas elektrību ražo. Par to ir skandāls Eiropā. Ķīna atbalsta to savu saules bateriju ražotājus tik ļoti, ka viņiem sanāk eksportējot uz Vāciju nu, nereāli zemes cenas. Un par to ir tas skandāls par saules kolektoriem. Tik tādu īpašu skandālu nav. Ir Ķīna ir vispār pasaules saules kolektoru tirgus 70% ir Ķīna. Ķīnā ir apmēram 1500 lielas saules kolektoru ražotnes. Un visvairāk izplatīti Ķīnā ir tieši vakuuma caurulju kolektori, ņemot vērā viņu klimatu un pirktspēju, tiek ražoti lēti, štruntīgi, bieži plīstoši kolektori, bet tiek ražoti daudz. Un mēs redzam, ka saules kolektoru liela sastāvdaļa ir gaiss, lai kvalitatīvu saules kolektoru no Ķīnas atvestu uz Eiropu, viņš jau maksā labākā gadījumā tikpat, cik Eiropā ražot saules kolektors. Kā es teicu, mēs strādājām ar termosolaru, kas ir Vācijas Slovākijas kopuzņēmums, tepat Eiropā ražoti saules kolektori, ražoti ar ļoti lielu pieredzi, un gluži kā mēs esam specializējies uzņēmums tieši uz saules kolektoru sistēmām, viņi ir specializējušies uz saules kolektoru ražošanu, dara to jau vairāk kā 40 gadus, un tas, kad mums ir 40 gadu pieredzi, cilvēki runā saprotamās valodās tepat blakus, pie kuriem mēs varam aizbraukt, sasveicināties, paēst kopīgi vakariņas. Tas, ziniet, ir liels iegūms, un mums nav nekāda kārdinājuma tagad ietaupīt kaut ko un uzlikt štruntīgāku Ķīnas saules kolektoru. Un, kā es teicu, šādi plakanie vakuuma saules kolektori, kur nav siltumizolācija, kur var izpumpēt ārā gaisu un strādāt siltumsūkņa režīmos, citur netiek ražoti. Ir tā kā viens Šveices uzņēmums, vēl te kaut ko līdzīgu ir sācis, nu, tā kā mazās partijās ražot, bet nu, tā cena ir viņiem kosmiska pagaidām. Un tā kā šis ir, nu, tas saules kolektors, viņš, protams, ir divreiz dārgāks nekā parastais saules kolektors, plakanais vakuuma, bet viņš iegūst 5 reizes vairāk enerģijas, tā kā mums viņus vairāk vajag apkurs sezonā. Tāpēc mēs tā kā esam, principā šogad sanāk, mēs esam vairāk šādus, saules kolektors uzstādījuši un pārdevuši nekā parastos, kas ir ūdens sildīšanai. Vēl kāds jautājums, lūdzu? Tur bija kungam jautājums. Priekšpēdējā rindā bija tur ar pulksteni. Es gribēju pavaicāt, pateiksim, cik kvadrāt metri var apkurt tur taisīt, apkurs mājām, pateiksim, nu, cik lielai mājai tas pietiekošot kompleks numur viens. Ar 4 kolektoriem. Tas ir apmēram 80-100 kvadrātmetru energoefektīvai mājai. Nu, un zemes konturu tur nav nepieciešams. Nu, ja ir kā pamata apkura, tad ir zemes konturs. Jo nu, decembrī, janvārī ir Bet ļoti mastās. Tāda paša cēnā būs? Nu, zemes konturs tur... Zemes kontūrs, ja nemaldos, ir nu, nepilns 1000 kaut kas tāds. Bet tas zemes kontūrs, viņš nav liels, pat cik tas siltumsūknis ir mazjaudīgs. Sakiet, vai ir tādi dati, teiksim, tai pašai mājai Vācijā, ko jūs minējāt, ja? Gada laikā, teiksim, saražotā enerģija kilovatu stundās, tai pašā laikā šim procesam izlietotā elektroenerģija. Mhm. Tur pat nevajag Vāciju, bet tie labāki dati bija no maniem vēl. Tā, kur tā Vācija mums ir. Tā, šeit ir vienkārši par cik ir samazinājies dīzeļdegvielas patēriņš. Nu jā.
un te ir tas, ko saules sūknis ir patērējis, te ir tas, ko ir saražojis. Un te ir pa mēnešiem arī tā kā liederības koeficients. Šeit ir ieskaitot arī apkuras sūkni un visus to iekārtu, kas tur ap to saistīta. Tas ir kopīgs skaitītājs. Tādā septembrī ir 6,3 liederības koeficients, aprīlī nes kāpēc 3,8, bet nu, tie ir reāli dati, mēs neesam pētījuši, kāpēc tā. Oktobrī 4,2, martā 4,8, tā kā, nu, novembrī, mēs skatījāmies arī novembrī, burtiski kaut kā divu nedēļu apakaļ. Mēs skatījāmies, un bija 2,86, ir 2,68. Tā kā, nu, tas vienalga ir liederības koeficients lielāks par vienu. Man, nu, man pa cik ir... Tad jūs plānojat, ka pa nulēm būtu kādos 6-7 gados? Nu, no ieguldītā... Jā, nu, man pa cik ir ekstremāli tie lieli patēriņi bija pirms tam, es domāju, man būs kādos 5 gados jau, ņemot vērā elektroenerģijas cenu gaidāmo pieaugumu. Bet, nu, normāli tie ir, jā, ap 7 gadi. Un ja dabas gāzes gadījumā, tad tie varētu būt arī kā 10 gadi. Bet, nu, kā es teicu, 12 gadi ir rūpnīcas garantija iekārtām, tas ir vienalga daudz drošāks ieguldījums nekā Kīpras bankā, piemēram. Vēl kāds jautājums, lūdzu? Sakiet, lūdzu, kā jūs uzturat to vakumu iekšā kolektoros? Vai tas ir jāatjauno ik pēc kaut kāda laika, jo notiek jau difūzija tāpat caur materiāliem gaisa? Jā, ir ļoti būtiski nesteigties montāžas gaitā. Jo visi tie savienošanas mezgli ir jāsavieno tā, kā viņi ir jāsavieno, jālieto pareizi materiāli un pareizi smērvielas. Un tad, ja tas viss ir, tad tas vakums turās. Šādi kolektori termosolar patentēja šo principu 87. Gadā, pagājušajā gadsimtā jau. Un tad sākotnēji viņam nāca līdzi tāds vakumsūknis komplektā, kurš automātiski to vakumu atjaunoja. Tad šobrīd tas vairs nav nepieciešams mūsu senākā plakano vakuma saules kolektoru sistēma Latvijā, kas ir no 8. Gada. Tā tas vakums arī stāv, un arī man pie loga viņš stāv kopš marta, nekur nav bīdījies. Šeit uz balkona arī stāv plakanais vakuma saules kolektors ar visu vakumu, cik viņš ilgumam stāv. Un 9. Gada vai ne? Kad uz Jūrmalu mēs pārvācāmies? Nu jā, tā kā, nu, katrā ziņā viņš stāv, un pat, ja viņš kaut kā krīt, mums ir viens objekts, kur pēc 3 gadiem bija nokrities tā kā par 0,2 tiem bāriem, un nu, to var atjaunot, vai arī pārtaisīt to sistēmu, tas jau. Bet, nu, ja reiz 3 gados aizbraukt pie klienta, ieslēgt vakumu sūku, tas nav grūti, bet, nu, normāli ir, kad viņš stāv gadu desmitiem. Tā difūzija ir nebūtiski. Satunies vēl viens jautājums. Sakar ar to sniegu. Viņš paliek tomēr uz to kolektoru, viņš noies nost. Kad, nu, vienalga, ir vakums vai nav vakums? Tad, kad ir atkūstnes, tad viņš noies. Ha-ha. Tas attiecas uz tiem plakanajiem vakuma kolektoriem, kas strādā ar mīnusiem. Ja viņš strādā, nu, normālā režīmā, tā kā ar plusiem silda ūdeni, tad apmēram pusotras dienas laikā sniegs no plakanajiem saules kolektoriem nokrīt. No citā prezentācijā ir arī Latvenergo šajos semināros esmu rādījis, kad visātrāk nokūst parastie plakanie vakuma saules kolektori, kuriem siltumizolācija ir speciāla akmens vati. Viņa starojums iziet caur sniegam, nedaudz atstarojās, un tā kā ļoti gluts ir šis solārais stikls, tad viņš ļoti ātri pats sevi atkausē. Ar plakanie vakuma saules kolektoriem tas notiek lēnāk, jo tur tomēr ir, nav elektrotehniskais vakums, bet tur ir ļoti mīnus 0,9 ritinājums, un vienalga kustīgas daļiņas tur ir, viņš nokūst, bet lēnāk.
Bet ja mēs tur iekšā darbinam mīnusus, tad, protams, viņš nenokūst.